vakara internetā. Ēterā Rīgas Stradiņu Universitātes studentu medijs Skaļāk. Un šovakar pirmais raidījums Talants tev līdzās. Raidījumu vadīšu es, Tālvalds Kronbergs. Tehniski atbalstīs un izlīdzēs visās lietās Elvis Vežuks. Un īpašā kārtā šovakar mūsu viesi, pirmā raidījuma viesa ir Rīgas Stradiņu Universitātes muzeja vadītāja Daiga Dupate. Labvakar! Labvakar! Uzreiz brīdinu klausītājus un arī skatītājus, ka mums studijā līdzās ir arī divi fotogrāfi. Viņa vēsturisko mirkli iemūžinās studiju vajadzībām. Programmas multimediju komunikācijas students Ervīns Šmačenko un programmas fotogrāfijas students Jānis Dāvis Priediens. Nebrīnieties, ka atskanēs visu laiku klikšķi un varbūt kāds gar mūsu mikrofoniem lavīsies garām. Bet nu, ķersimies klāt tematam. Talants tev līdzās. Jūs pirmās domas, kad jūs izdzirdat vārdu talants. Nu, man tas saistās tomēr ar Dieva dāvanu. Protams, Emīls Melngails ir teicis 90% darba un 10% talanta. Tā kā, ja šī dāvana ir, nu, tad būtu katram pienākums arī to attīstīt, ja mēs tā vispārīgi runājam. Emīls Melngails runāja par mūziķiem, tas gan. Mūzika arī mūsu raidījumā skanēs, jāatklāj. Mazais noslēpums, ka visi īpašie skaņdarbi, kas skanē šajā raidījumā, ir mūsu viešņus izvēlēti. Līdz ar to mēs centīsimies arī par katru darbu parunāt nedaudz, vismaz nedaudz. Kad es izlasīju jūsu sarakstā suitu sievu dziesmu, taizemē vajag lietu un sauli, pirmā doma bija, tā, suitu spiegi. Bet tad es skatījos un pamanīju, jā, jūs esat dzimusi Alsungā. Un Alsunga, vismaz Wikipēdija saka, ir vēsturiskā suitu novada centrs, galvaspilsēta tātad. Tātad šī pirmā dziesma ir izvēlēta likumsakarīgi. Jā, klausamies dziesmu vai runājam par dziesmu? Varam parunāt par dziesmu, varam paklausīties. Kā būs labāk? Nu, varbūt ievadam. Šī dziesma suitiem ir samērā jauna un kļuvis jau par himnu. Tā nav tautas dziesma. Ir izcelsme diezgan neskaidra, bet tas tāds varētu būt tāds, ka kāds šo dziesmu sakomponēja otrā pasaules kara laikā vai pēc otrā pasaules kara Dīpīšu nometnē Vācijā. Un tad šī dziesma atceļoja uz Latviju, es nezinu kādā veidā. Un sākotnēji to dziesmu zināja Dienvidu Kurzemes novados. Nu, pie Liepājas ir mazs miestiņš Otāņķi, kur tā dziesma tā kā bija turējusies ilgāk. Bet tad kādā no saietiem jau mūsdienās šo dziesmu dzirdēja suiti un teica, nu, tas ir par mums un mums vajag. Un tagad to atpazīst kā suita tautas dziesmu. Es šo dziesmu pirmo reizi dzirdēju kino pirmizrādē Ručs un Norie. Un man ļoti gribējās atrast vārdus un pašai iemācīties to dziesmu, jo es tiešām sajūtu saknes. Un viss, par ko dziesmā runā, suitiem ir ļoti svarīgi. Nu, tā ir alegorija, tai zemai vajag lietu un sauli, kas spīd. Nu, tad varbūt mēs varam paklausīties, kas tad ir tā alegorija. Tam būt nam vai zaru, kur līdz dūstaisīt.
Tās bija Suits sievas ar dziesmu Tai zemē vajag lietu un sauli, bet jūs klausāties raidījumu Talants tev līdzās un studijā ir Tālvalds Kronbergs un Daiga Dupate. Jūs pastāstījāt par šo dziesmu, un manuprāt, šī nav tipiskākā, ko es esmu dzirdējis no Suits sievām. Tipiskais ir burdons, tā ir tā gari velkamā dziesma, ko es arī esmu dziedājis, man ļoti patīk, bet nu, kopā ar suitenēm, to kā solo nenodziedāsi. Es šo dziesmu tiešām esmu dzirdējis no saviem pirmajiem dzīves gadiem, jo, kā jūs minējāt, esmu dzimusi Alsungā. Mani vecāki gan tobrīd nedzīvoja Alsungā, bet vecvecāki gan, nu, tēva puse viss ir suiti, un cik mums izdevās ģimenē izpētīt, tas ir jau 7 paudzes. Dzimtskoku sastādījām pirms pāris gadiem, un man vecmāmiņa arī dziedāja suitu sievās, un manas pieminētā ručs ir man tēva māsica, un tā rada būšana suitos, un kā dziesmā dzied, ja, tam cilvēkam vajag sirdi, kam var uzticēties, ja, tas ir ļoti svarīgi suitiem, un gan šīs ģimenes saites, gan draugu saites un iedzīvošanās. Nu, tā kā šīs vērtības tiešām ir caur suitiem manī ļoti spēcīgas. Vai arī skolas gaitas sākā tās un tā? Nē, skolu es uzsāku jau Kuldīgā, vecākiem bija darbiņš Kuldīgā, un pirmās 8 klases, nu, tad padomu laikos pamatskolas arī pabeidzu Kuldīgā, un tad paralēli es arī mācījos muzikas skolā. Man bija diezgan laba skolotāja, mērtiecīga skolotāja Maruta Rozīte, kur mācīja mums kora klasi, tātad pamatā dziedāšanu un kori, kora vadīšanu mazlietiņ jau šai pamatskolā. Un tad viņa teica, nu, ja jau ir tā, tie pamati apgūti, tad jāiet ir tālāk, un tad es aizgāju mācīties Liepājas muzikas vidusskolu. Tā kā tur vēl 4 gadi mūzikas pedagoģija kordiriģēšana, un tad, protams, loģiski mūzikas akadēmija Rīgā vai tobrīd Latvijas konservatorija, Jāzef Ito Latvijas konservatorija. Bet mūzika bija tā no brīva prāta, nebija tā kā? Nu, mūzika brīva prāta un dziedāšana, pateicoties, acīm redzot arī tam dieva dotam talantam, kas tika attīstīts mūzikas skolās. Nu, es varu atzīt, jā, tā bija mazlietiņ inerts mācīties to pilnu ciklu 11 gadus,
mūziku, jo nu, galu galā jau es ar to vairs nenodarbojos, jo tagad jau ir citi darbi un es esmu mūzikas mīļotājs un jau var tā teikt profesionāls mūzikas mīļotājs, jo spēju to novērtēt mazliet dziļākā tikai, nu, kas te skan. Ja, bet vērtēt arī, nu, vai to vienmēr vajag, tas katra ziņā, nu, man tas palīdz arī varbūt pašai kaut ko sevī saprast. Talantīgiem cilvēkiem parasti ir arī blakus talanti un savu veidu blakus kārdinājumi. Vai tā nav bijis, ka ilgstoši mācoties tikai mūziku vienā mirklī, varbūt es tomēr matemātiku mācīšos? Matemātiku nē, bet saistībā ar šo augstskolu man jāatzīst, ka pēc 8. Klases, nu, kad mērtiecīgā mūzikas skolotāja virzīja mūzikā, tad man radās pārdoms, bet kā tas būtu, ja es mācītos medicīnu? Sākotnēji gan doma par varbūt medmāsas darbu specialitāti, jo man tev māsa bija dakterīte, kur arī sākumā mācījās kā medmāsa un pēc tam turpināja izglītību Rīgas medicīnas institūtā, kas ir mūsu augstskolas pirmais nosaukums. Tā kā medicīnu, bet protams, ka talants arī kaut ko zīmēt. Man ļoti patika jau no pirmā gada, kad mums skolā mācīja darbmācību un iemācīja apieties ar šujmašīnu. Tērpus sev šuva, tā kā arī tā joma, kaut ko uzzīmēt vai darināt ar rokām, adīt, tamborēt. Nu, padomu laikos tas viss ļoti noderēja. Patiesībā man te vārdu virkne veidojās, jā, mūzika, lieli talanti, medicīna, un tad ir Emīls Dārziņš un melanholiskais valsis. Jā, par melanholiju un Dārziņš. Nu, varbūt šo skaņdarbu es izvēlējos, un varbūt arī tas kaut kur ir no jūs puses uzķerts pareizi. To mūziku es pirmo reizi dzirdēju pamatskolā, un tas bija tik aizkustinoši, ka man tiešām bija jāraud no aizkustinājuma. Tas tā ir reti noticis, bet dažkārt ir. Es dzirdēju šo skaņdarbu ierakstā, un jāatzīstās, tas bija tāds bēdīgs brīdis, kāds no skolas biedriem bija nelaimes gadījumā gājis bojā, un tas skaņdarbs tika atskaņots bēru gadījumā. Bet man viņš ir tik ļoti no tā mirkļa bijis svarīgs. Un vēlāk arī citā kontekstā, ne tikai skumjos brīžos, arī ļoti priecīgos brīžos. Nu, vēlāk jau mācoties klāt vēl menedžmentu, sākumā es nodarbojos ar mūzikas menedžmentu, strādājot Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolā kā projekta vadītāja, un tur bija arī simfoniskais orķestrs, kura repertuārā bija šis melanholiskais valss, un nu, atkal aizkustinājums, protams, nu, kaut kur arī šīs bērnības atmiņas, bet nu, es domāju, ka tā ir latviešu klasika, ja tā var teikt, un tas skaņdarbs ir tik vien skaists un universāls, nu, to var visur klausīties.
Tas bija Emīls Dārziņš un daļa no Melanholiskā valša. Studijā raidījums Talants tev līdzās, un šovakar šķetinām Daigas Dupatas talantus. Raidījumu vada Talvalds Kronbergs. Varētu teikt, ka nopietnāki skaņdarbi no jūsu izvēlētā saraksta jau ir izskanējuši, bet katrā gadījumā katrs skaņdarbs jau varbūt arī parāda kaut ko vai pastāsta kaut ko vairāk arī par cilvēku. Cik jums viegli bija atrasties šos skaņdarbus un kādu vietu? Labi, jūs esat mācījusies mūziku, strādājusi mūzikā, bet cik jums šobrīd izdodas mūziku noturēt savā dzīvē? Nu, es ļoti cenšos noturēt ik rītus, klausoties radio klasika. Es mēģinu pārtvert arī tās tiešraides, kas ir gan no Latvijas koncertu zālēm, gan dažkārt arī no ārzem koncertu zālēm. Un tad tā ir liela laime, ja var dzirdēt lielos māksliniekus, nu, kur nevienmēr mēs varam būt paši koncertu zālē, nu, kaut vai nesenais koncerts ar Maris Jansonu pie pults un Raimondu Pauli pie klavierēm ar Nacionālo simfonisko orķestri. Nu, tādas reizes tad man kaut vai pie rādio, bet tās ir svētku reizes. Un tad jūs uzskatāt, ka tomēr klātiena ir būtiska mūzikai? Jo... Nu jā, mēs ar jums tālvaldi gājām uz Inteliģences akadēmiju. Ja jūs atceraties, ja nemaldos Andris Vecumnieks vai arī Ramona Umblī par vizuālajiem mākslas darbiem runāja, ka tā klātesamība, aura un harizma, kas ir vai no mākslas darba vai mākslinieka, nu, to nevar aprakstīt vai to nevar tvert caur vai mēdījiem vai uz papīra attēlotu vai nu, fotogrāfijā, lai man piedod klātesošie fotogrāfi, arī tā var būt māksla, jā, un ļoti atzīstama māksla man, bet, nu, ja mēs runājam par mūzikas izpildījumu vai par mākslas darbu apskatīšanu tiešajā, ja var tā teikt, jā, tad, nu, tā ir liela atšķirība. Vai klausāties arī popmūziku? Jā, un šovakar mēs arī kādu no šiem skaņdarbiem noklausīsimies, varbūt tik labi nemācējuši komentēt pašas mākslinieks, kur man vienmēr starp citu ir bijuši ļoti svarīgi, un man tā šķiet, es negribu būt augstprātīgi, bet man tā šķiet, ka es vienmēr arī dzirdu, vai māksliniekam ir talants, un vai viņš ir to talantu attīstījis mācoties, vai ir tikai izdomāts, ka ir mākslinieks un ar talantu. Mēs pirms šīs tiešraides runājām, ja, ka es tomēr mēģinu uztvert vai analizēt, vai arī pat dažkārt dzirdu, nu, kas ir mākslīgs un kas nav. Un tad pret tām mākslīgām lietām man tomēr ir iebildumi. Bet ja par estrādes mūziku, ja mēs par mūsdienu rock mūziku, disko mūziku un tam līdzīgām formām, nu, tad es esmu ļoti par, un es esmu arī par deju mūziku, kas man ļoti patīk, ja tā ir kvalitatīva. Jā, klausos arī citas radiostacijas, nu, piemēram, Radio 5, ne tikai klasiku. Labi, jūs man pārliecinājāt. Pēc muzikālajām studijām jūsu dzīvē ir bijušas studijas Latvijas kultūras akadēmijā. Kāpēc? Vai tad nebija tā, ka jūs jau visu zinājāt un... Un ko tur vēl? Nu jā, man tā biogrāfija ir, ja es pareizi protu saskaitīt tagad savā atmiņā, nu, te 10 gadus bija saistīta ar profesionālu kora mūziku. Sāku es savu karjeru kā Valsts akadēmiskā kora mūziķe, un tad bija viena grupa jauniešu, kur mēs tā kā atdalījāmies no šī kora, un tika nodibināts kamerkoras versija, un es dziedāju ilgus gadus šai korī. Un, nu, diemžēl koris 95. Gadā beidza savu pastāvēšanu, un es biju drusciņi tā kā izmest no laivas, nu, ko tad tālāk darīt, ar ko nodarboties. Man gan bija šī mūzikas pedagoga izglītība, bet, nu, jāsaka tā, atkal kā ar tām mākslīgām lietām. Ja tas ir izdomāts, nu, ka es to darīšu, nu, tad tas nestrādās. Tam jābūt ir, nu, pedagoga darbam ir jābūt mīlestības darbam primāri, ja?
Un es sapratu, ka man ir kaut kas jāmācās klāt. Un tad ap 97. Gadu tiku pirmo reizi izsludināta Latvijas kultūras akadēmijā kultūra menedžmenta programma maģistra līmenī. Un tā kā man bija šis nosacīt bakalaura grāds, ko padomu laikos gan nesauc par bakalaura grādu mākslās vai tieši mūzikā, nu tad mani uzņēma arī maģistrantūrā kultūras akadēmijā un es ar jāsaka ar lielu prieku un saprotot arī, nu kas es atradus būtībā to savu tiešām savu jomu, ja kas man ir tiešām aicinājums organizēt, drusku komandēt un arī nu, saprast, ko ar to mākslu, ar to mūziku, ar kultūru darīt, kur pie, ir mana vieta. Pie kultūras akadēmijas Valdis Attāls vai Wolfgangs Amadejs Mocarts? Abi uz Vēburcā. Es pat nezinu, varbūt, ka, nu, lai drusciņi tādu radikālāku pagriezienu un būtu atkal par ko citu parunāt, noklausīmies mazlietiņu Valdi Attālu. Paldies Valdim Attālam ar Ja tu būtu. Mēs esam šobrīd interneta ēterā. Raidījums Talants tev līdzās. Mūsu šī vakara viešņi ir RSU muzeja vadītāja Daiga Dupat un vada Tālvaldis Kronbergs. Tā bija latviska dziesma. Mums faktiski trīs latviešu skaņdarbiem ir bijuši, bet nu, plašais lielais mūzikas krājums nav iedomājums bez populārās klasikas un varbūt arī bez sarežģītās klasikas, vairāk jau tomēr to populāro klasiku. Mums nākamais sarakstā ir Wolfgangs Amadejs Mocarts ar svešvārdos nosaukumu Piano Concerto Andante 21, ko tas nozīmē, paskaidrojiet nezinātājiem. Tas ir klavieru koncertu numurs.
Es tagad uzreiz nenosaukšu, lai man piedot ar visu to, ka man ir muzikālā izglītība. Es nenosaukšu, cik tad Mozartam bija to klavieru koncertu, bet nu, šis ir viens no tiem, kuras tiešām dažkārt paklausos atkārtot, vai tad, kad nu, tādas galējās skumjas pārņem, tad ieslēdzu mūziku un kaut kas tur ir terapeitisks tāds, kas palīdz to akmeni no sirds nomest. Šo skaņdarbu es izvēlējos ne tikai tādēļ, ka skaista mūzika, bet tādēļ, ka arī klavieras un Es vienmēr esmu pievērsus uzmanību tam, ka ne tikai skaņdarbs, bet nu, kas šo skaņdarbu arī izpilda un kā izpilda, vai ir kāda īpaša interpretācija, vai, nu, teiksim, ja to pašu valda attālu dziesmu dziedāt cits izpildītājs, nu, kaut vai sieviešu balss neminot konkrētu vārdu, ja kā tas skanētu, Vai, nu, mēs, diemžēl, laikam nezinām, ja no konkrētā ieraksta, kurš izpilda klavieru solo, bet, nu, tur arī, ja jūs parunātu ar pianistiem, ir tik ļoti daudz nianšu, un par ko viņi var runāt un apspriest šīs te interpretācijas, nu, kā par jebkuru dzīves jomu. Tad klausīsimies terapeitisko Wolfgangu Amadeju Mocārtu. Thank you.
paldies Volgangam Amadejam Mocartam, tā bija terapija. Par ko gan vēl Stradiņu universitātē runāt, ja ne par terapiju? Cilvēku zinātņu universitātē. Protams. Bet arī grāmatu lasīšana ir laba terapija. Jā. Un arī gudru citātu meklēšana ir terapija. Un varbūt arī dienas grāmatas rakstīšana ir terapija. Kas jums par šo sakāms? Nu, es pati esmu mēģinājis rakstīt dienas grāmatu, un ja nemaldos kādā no kora turnejām ārzemēs, es to diezgan cītīgi darīju, turpinot arī atgriežoties Latvijā, un tad es nesen atradu to dienas grāmatu, nu, tad viņai varētu būt gadi 20 vairāk, un tad es domāju, ārprāts, kāds naivums, un ņem un iemet uguns, kurā to dienas grāmatu. Nu, es viņu negribēju sataupīt, es domāju, nu, tur nav ko aiz sevis atstāt, jo, man liekas, ja rakst dienas grāmatu. Bet pēc 100 gadiem var būt.